Hejo, darbie draugi, jūs esat atpakaļ Uldons TV un ir jaunā Outlaws epizode, jaunais DLC Whistleblower. Oh my gosh! Nu ko, izgājām pagājušajā Outlastu pirmo un tagad ir DLC un pamēģināsim iziet arī to. Bet pirms mēs sākam, es gribētu pasveicināt savu mīļo Pauliņu. Es zinu, ka tu šobrīd skaties un vēlreiz nododu sveicienus tev. Nu ko, vai jūs esat gatavi izjust bailes? Asis, tas viss būs šeit, es tā ceru. Nu ko, sākam, pakomentēsim gameplay, kas mums te notiekās. Esam kaut kādā vietā. Tā, kaut kāds te, nezinu, dakterīts vai kas tas šitas tāds ir. Bet mūsu beigās nošāva, atceramies to, kad mani beigās tā kā nošāva. Bet te tagad... Es esmu tā kā atpakaļ, es nevaru saprast, tu varbūt tomēr man nenošā, varbūt man sašāva kaut kādām... Shit. Tieši tā, shit. Ew. Paga. Tur kaut kādu spīdziņu jau. Tā, 2 stundas iepriekš. Kas bija 2 stundas iepriekš? Tu ir paskatīsimies. Tā. Kaut kāds neku re-mail, kaut kāda e-pasta, kaut kāds rakst. Tā. Okei. O, pagaid, tas laikam tā kā esmu es, jā? Es sēžu, jā? Ķipa rakstu e-mā. Okei. Alright. Opa. Kur mēs te esam? Kaut kādā serveri telpā izskatās. Jo pagājušais mēs apstājāmies un tur bijām tajā laboratorijā, kur tas spoks Billijs pie tās lielās bumbas bija. Tā. Okei. Kas mums te notiek? Wow, kāds nāk. Nu? Sēdīgi. Davai. O, sākās. Tā, kas mums ir? Ejam. Tā. They've paged for you 3 times already. There's something urgent in the engine. Nu, davai. Tā, report the main console engine. Okay. Okay. Tā, paskatieties, kas mums te notiekas. Reku, kaut kāda čubrīte staigā. Opa. Ew, tā ir tā ar sals sienas, atcerieties? Nu, pagājušās epizodes. Reku, čaļi, apsardziņš. Paga, te man jāiet, laikam. Opa. Vai kur čaļi kaut ko te zīmē? Maskās paskatieties. Es ceru, ka man arī ir tāda, jo ja man tāda nav. Ā, nu visticamāk, ka nav, jau apsargam nav, tā jau te nevienam nebūs. Nu, davai. Ooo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 o
Kas te notiek? Paskatieties. Pilns ar ārstiem, ar doktoriem, es nezinu. Krēslis mirgo. Tā, nu. Te laikam jānāk. Ok. Ej tu nost, paskatieties, kas šeit notiek. Re, kur tā bumba. Šitajā bumbā tas Billijs laikam ir iekšā iespundēts. Es nezinu, kas tur toreiz beigās īsti sanāca ar to Billiju. Bet jā. Tā, nu un kas mums tur notiekas? No? Izskatās, ka es esmu kaut kāds šitāds un kaut kāds arī no profesoriem izskatās. Jo mani pielaiž pie datora, es kaut ko tur mēģinu, re, kur kaut ko spaidu. Izskatās, ka es esmu kaut ko noderīgs. Izskatās, wow. Paskatieties. Re, kur čali vienkārši. Čali vienkārši tur spīdzina, re, kur. Ej, takši tu nost, kas šeit notiek? Wow, kas tu tāds esi? Vecī. I know you, viņš man atpazīm, ķipa. Hey, calm yourself, this is a high security... Ko, calm yourself? Panāt šurp, tu apsardziņi. Calm yourself. Come on, kas te būs? Pasies kaut kāds rekord labajā pusē, ka viņš ir. Come on yourself. Es to līdās celšos no ķēbila, ka tev došu. Come on yourself. Oh, paskatieties. Trūbas rekord sabāsts.
mutē, ej tu nost, te kaut kāda vienkārši spīdzināšana notiekās. Jo finished? Ko jāi finished? Es pat neesmu sācis. Finished. Viņš jau finishēt jau grib. Tā, laptop from the server room. Atgriezties vajag. Nu, davai. Nu, kas ir, e? E, pasaka tam savam čalim, kad viņš baig borzi. Davai, nodod viņam, kad ar manim nav joki. Davai, tinies tālāk. Aiziet, aiziet, skrienam. Tā. Kur tur mums bija? Pagājies atnāca no šeit. Nu, te pie datora. Opa-pa! Oh! Come on! Ew! Viņš pasaules apsari! Ew, ew, ew! Ko tu man te veci? Nu, tev ir beigas, večuk. Nu, tev ir beigas. Tas apsargs baigi daudz no sevī metā. Un kas šitas tāds vispārībā ir vēl? Viņš laikam ir atradis manējo laptopu un laikam ir izlasījis kaut kādu šitos e-pastus beigās, ko es tur rakstīju. He! Vecīt, šitā nevajadzēja darīt. Šitā nevajadzēja ar manu laptopu, klausies. Tu vispār zini, cik es ilgi viņam krāju? Klausies, vecīt, šitas ir vispārībā. Nesaprotu, ar ko viņš vispār... Ar ko viņš ir vispār sasējies? Tas, ka jūs tā esat četri, jā, tas neko nenozīmē. Nu? Nu jā, nu davai, davai, davai. Ko jūs man te četri tā te baigi drošie klausies? Šitas izskatās kaut kāds ļaunais tēls. Pahodi, viņš ir kaut kāds viens no šitiem ļaunajiem. Oh, my god, oh! Klausies, es viņam solīju iepriekš ar ķēbulu, viņš man tagad iedēlo ķēbulu. Un lūdzu, whistleblower! Ouvi! Šis bija laikam tagad tāds ievads, tagad tāds trailers. Tu ir tā sāksies laikam īstais games. Nu ko, gāja aiziet? Aiziet, nu? Tā. Un tagad laikam sākās tāds real. Cik es saprotu. Cik es saprotu. Man ļoti daudz rakstīja vēstules, lai es šajā Whistleblower DLC būtu ļoti uzmanīgs, lai es skatos riņķī, jo diezgan esot grūta. Esot grūtāks nekā iepriekšējais Outlast. Iepriekšējais esot vieglāks, kāds jā, man liekas, ka iepriekšējais bija diezgan grūts. Bet jā, man rakstīja fani vēstules, jā, kad šitas... Vau, tu Billy! Un gaisa pazuda. Jā, ka šitas bija Outlast esot grūtāks. Nu ko, paskatīsimies. Centīsimies būt acīgi. Tā, un... Kamera. O, jā. Nu ko? Nu ko, aiziet. No. Tā, kur es esmu kaut kā tā stikla bunkurā? Evo. Evo. Evo, nu kas tas ir? Kā te tikt ārā? Ko tu tur vārķi, vecī? No, kā tikt ārā no šajiem? Aha. Nu, paldies, vecī. Paskatīties, kas šeit ir. Kaut kādas visādas, paskatīties. O, pagaidu bateriju. Labi. Labi, dodamies šeit. Kaut kāds tolets. Ej tu nost. Paskatieties, kas šeit notiek. Are you kidding me? Paskatieties, kas šeit ir. Come in? Ko? Man pie jums jāiet ir. Nav jau nekādas problēmas. Hello, Billy! Hello, Billy!
Kas te ir durvs? Oh! Tu esi... Ei tu nost! Ei tu nost! Paga, man tiešām vajadzēja šeit iet! Vecīt, klausies, ko tu ar viņu dari? Ei tu nost! Klausaties, jūs visi esat nenormāli! Ko tu viņu duri? Viņš jau sen ir beidzis! Ei tu nost! Kas šeit notiek? Kas šeit notiek? Laidīs man ārā? Tā! Wow! Wow! Paga! Kas tu tāds esi? Wow! Evo, paga! Paga, re, kur lūk? Var ielīst viņa? Ei, tu nost! Kas te notiek? Re, kur kaut kādu... Tev tikai neiekrist iekšā galvenais. Evo, es ceru, ka es eju pareizi. Tā, use the shortwave radio in the prison. Okay. Short way. Galvenais te nav short way, te ātrāk tikt ārā no šeit. Oj, šeit vajag bija taisma. Tā, laikam šitās durs jāstam. Evo, vecīt! Nē, vecīt, es laižos no tevim projām. Visā tā. Tā. Oh. Ej tu nost. Oh. Oh, baterija. Ļoti labi. Ko? I'm a patient like you. Okay. Ko tu tur man te stāsti? Pagaid, davai, spiežam. Ko, Gerā? Čalīt! Viss tev ir. Oh, baby! Ej tu nos! Man laikam sagāja tas pats. Davai. Skrienam, kur mēs skrienam. Tev man nepatīk tā mūzika, pagaid, tev arī iet. Paga. Man nepatīk tā mūzika. Tev. Ev. Ej tu nos, kas šeit ir? Ā, dokumenti. Būs ar ko aiziet uz tualeti un noslaucīt vienu vietu. Jo es nezinu, es nebūšu no tiem, kas lasīs viņus. Es esmu pārāk slims tādām lietām. Tā, nu ko, baterijas te ir? O, pagaid. Hei, baterijas! Kā es zināju? Paga. Kas mums te ir? Nē, tur visi ciet. Tā, pagaid. Kas šeit ir? Evo. Ar te var uzrāpties, paskatieties. Hei, labi. No. Jūs dzirdat? Nav vēl kaut kāda baterija. Evo.
Ej tu nost! Kas tur ir? Čalis vienkārši, paskatīties, ko... Oh my god, zemnieku brokastiņas rekur jau sagatavots! Ej tu nos, paskatieties vienkārši kā, ziniet kā cūkas pēc kaušanas jau pakar, rekur šito. Ej takš tu nos. O, un roku zupiņā, labi. Šitā izskatās tā diezgan garšīgi. Oh my god, paskatieties tik sulīgi roku zupiņu. Paga. Tajā ir. Ej tu nos. Kas šeit ir? Paga. Ev. Man tiešām šeit jāiet garām viņam? Wow! Kas ir? Ej, tu nosu! Klausies, vecī! Oh my gosh! Ko tu dari? Cilvēka ēdājs! Nu, īstenībā tas nav cilvēks, tas kaut kāds dzīvnieks! Ej, tu nos galvu, paskatieties, kur viņš ir samals! Ej, tu nos, vecī! O, un ar zāģīti smuki! Oh my god! Es jūtu, ka šitas DLC būs tiešām interesants. Tā. No. Aha, šeit jā. Tā. Varbūt kaut kāda baterija atkal mētējās kaut kur. Nē, neizskatās. Tā, jāpārlādē. Nu, kas mums te ir? Tā. Un... Unlock tā. Atslēgt roku dzelžu, man vajag atslēgt. Klausies, vecīt. Vispārībā šitam ten trupikam varētu to roku vienkārši noraut nostu, man nevajadzētu atslēgt. Okei, kur viņi tagad dabūt? E. Jālien augšā. Oh my god. Ej. Es tā domāju, dargie draugi, kad mēs apstāsimies pie šajā vietā un turpināsim. Es tā jūtu, kad jālien tur. Nu, man liekas, ka tur var pat uzlīst. Jā, šeit var uzlīst. Tātad, dargie draugi, liels paldies, ka noskatījies šo video. Protams, spied pogu like, tas man, protams, motivēs taisīt jau otro epizodu Whistleblower'am un tiekamies jau jaunajā epizodē. Atcerieties, jūs visi esat labākie un sāciet arī jūs spēlēt Outlast. Līdz nākošai reizei. Peace! Choco cheese! Lieliski choco cheese! Yeah! Yeah! Come on!